Vai jūs caurām naktīm nevarat izgulēties? Jūs krītat nekādīgi. No beigās jūs pat sākat lokas. Nu tad izmantojiet mūsu speciālo turbaklozi. Mūsu speciālo reprodukciju, kur sauc safeguard gulēšana. Tas jūs pasargās no visādiem krītšanas. Un protams, jau varēsat relaksēties krītot. Uzmanību var rasties visādi negaidīti spec efekti. Tātad pamodies tikai atveršanu.